ģimenes uzņēmums Viesu līči mūs sagaida Ziemassvētku noskaņās. Vienā no uzņēmuma kafejnīcas zemnieku cienestas zālēm bērniem organizētas radošās piparkūku darbnīcas. Arī uzņēmuma vadītāja Vita Šķiņķa iesaistās radošajās nodarbēs. Bērni šeit ir bieži viesi, jo viena no uzņēmuma mērķa auditorijām ir tieši ģimenes ar bērniem. Vita vada uzņēmumu jau gandrīz 20 gadus, un šajā laikā tas no nelielas ceļmalas kafejnīcas pārtapis par veselu atpūtas kompleksu. Ģimenes uzņēmums, visi ģimenes saimniekojam, mani vecāki un mans vecākais brālis ar savu kundzi, tā kā viesnīcu apsaimnieko. Es vairāk par restorānu esmu atbildīgi, mums tās jomas ir sadalītas. Un mani vecāki tad, jā, tētis par atrakciju laukumu, mamma par puķu dobēm vasarā un par dārzi, nu, par zaļumiem un drusku arī ķirbiem un šādiem tādiem maziem dārziņiem. Kādreiz to dārziņu bija vairāk, laikam, jā? Laiks iet, jā, neviens jaunāks nepaliekam, palikt par grūtu, jo uzņēmums tik plašs un liels un rokas, darba rokas ļoti daudzas te. Un līdz ar to vajadzēja no kaut kā atteikties. Un, šoreiz tie bija dārzeņi, bet nekas jau nav ierakstīts. Te jau redzēs, kā būs. Varbūt pēc laika atkal būs jāatgriežās pie tā, jo savs ir savs. Un tu rēķinies ar to savu tomāta garšu un nevar tirgu iepirkt brīnumu no citas. No man šķiet, ka kādreiz jūs bijāt diezgan slaveni ar to, ka pie jums varēja tos vietējos, paši audzētos, visu to jā, tā kā nopiet. Mēs arī, protams, lepojāmies ar to, bet patreiz vienkārši to fiziski mēs nevaram atļauties. Toties ir plašāka biznesa joma. Jā, orientējamies vairāk uz ģimenēm ar bērniem un vairāk pievēršam pakalpojumam kā tādam uzmanību un mēģinam to kvalitāti celt un tīri, lai būtu tam ģimenēm, kas atbrauc šitien ne tikai paēst, bet lai ir tas laiks ilgāks, ko šeit pie mums pavadīt. Tā jūs principā orientējat to uzņēmē darbību tieši uz ģimenēm ar bērniem? Jā, mums ļoti svarīgi liekas šis moments, jā, kad ģimenes ar bērniem ir mūsējie. Dzimšanas dienas sāku un kristības un tāpat tām jubilejas, lielas apaļas, visādas kādas mums tagad paliek tā kā retāk, bet arī tos, bet mums vairāk uz tādiem vakara pasākumiem, kas nav divas dienas. Tā kā tas ir mūsējais, jā. Kā tas uzņēmums vispār vēsturiski ir izveidojies? Es saprotu, ka tā ir jūsu senču zemē. Mēs tā kā atguva zemi. Vecāki kopā tētis ar savām māsām sadalīja tēva zemi, un mēs te sākām saimniekot. Vecāki zemniekot aizgāja no apmaksāta darba pilsētā, sāka zemniekot šeit. Mēs sākām līst līdumu, jo otrpus ceļam bija jau mežiņš izaudzis. To mēs visi sestdienas, svētdienas smagi strādājot, cirtām kokus un uzlīdām līdumu no jauna. Stādījām mārutkus un kartupeļus, un mums bija dārziņa audzēšanas saimniecība. 89. gada sāka saimniekot. Bet arī tā kā pilnīgi no nulas, jā? Jā, vecāmāte šeit dzīvoja, bet vecāmāte, cik ap sevi to lauciņu tur kopa, un tāpat vecākiem bija tur arī tāpat kartupelīši kaut ko pašu vajadzībām, bet tajā laikā tad vecāki uzcēla šeit saimniecību sēku un pārnāca tā kā bišķiņu uz ceļa pusi un sākām dārziņus audzināt un vest pa Jelgavas krogiem un kafejnīcām. Tad tā palēnām un sāka viesus, sākām arī šeit uzņemt, jo tētis aktīvs zemnieku rindās bija un bija bieži tikšanās un semināri, un mēs ar mammu palīdzējām klāt galdus un cept plācmaisus un riktēt tos viesus, un tā mēs palēnām nonācām pie tā, ka uzņemsim šeit plašākus, ne tikai pazīstamus, bet arī svešākus cilvēkus. Un tā mēs 98. gadā atklājām šeit kafejnīcu, zemnieku cienestas, jā. Šogad nosvinējām 18 gadi, esam pilngadīgi, tā kā jau tādi spēlētāji, ko bišķiņ, jau saprotam, ko darām un uz kurien virzamies. Un tas jau joprojām ir tas kodols, tas galvenais, jā, tas saprot, ir galvenais, jā, gan darbinieki visvairāk taisni strādā restorānā, kafejnīcā, ir ap 20 strādājošie, un tad, protams, kaut kas laukumā tētim palīdz. Mammai dārzniece un brālim arī viesnīcā uz vasaru, tāpat tām kādas studentus ņemam praksēs.
Un kas ir tieši tas jūsu darba lauciņš, kas ietilpst jūsu ikdienas darbos? Ikdienā, ir grūti, jā, grūti. Nu, ir jau gan, ka banketi jāpieņem un ar viesiem jārunā, bet vairāk taisnī ir darbinieku. Atrast darbinieku, motivēt viņu strādāt un sabalansēt izdevumus, ieņēmumus un visa iekārtošana un tāpat svētku noformēšana, tas ir mans lauciņš. Nu, tāpat slaucīt taciņas, ja tas ir vajadzīgs, nu saimnieks dara visu. Nav variantu. Mēs te redzam sniegu. Ļoti daudz Ziemassvētku dekors, tie arī ir jūsu darbs, ja? Jā, tas ir arī mans, jā. Es pati esmu savā laikā bulduru beigusi. Esmu dārziņu kops, puķu kops un arī floristiku tur mācījos. Jā. Tā kā ievirs tajās lietās ir un varu pati pie tā piestrādājot noformēt šeit visu. Kā vispār ir ar tādu ēdināšanas biznesu? Kas tur ir tas veiksmē vajadzīgais? Nu, citi saka, ka tā ir geogrāfiska vieta, citi saka, ka tur jābūt ir, nu, varbūt izcelam pāvāram kādam. Vai teiksim, tā ir kaut kāda apkalpošanas augsta kvalitāte. Kas ir tas veiksmes formula, kas darbojas? Droši vien viss kopā. Protams, ka mums ir ļoti laba atrašanās vieta no šosejas māla. Un arī aurta tāda, nu, ka te patīk kavēties, bet, protams, bezgaršīga ēdiena te neiztikt. Nu, ja negaršos, tad tai arī neviens nebrauks. Un tāpat viesmīlība, nu, tam... Nu, ir tam viesmīlim jāmīl tie cilvēki, nu, ir viņam jāsmaida, lai kādas noskaņojumas un jāpatīk tas, ko dara, jo nu, šī nozara nav tā, kur var atnākt un kaut ko atsēdēt un atdarīt, te ir tomēr tur mīlestība jāstrādā. Jums šeit notiek arī kaut kāda lielāka pasākuma, nu, vismaz reizes gadā, es saprotu, ja? Jā, tagad, nu, nākošais gads būs 5 gadu jubileja, varēs jau 5. reizi pie mums Miķeļa gada tirkus, to Jelgavas novads rīko sadarbībā tad ar Viesu līčiem. Vāram zupu uz ugunskuru, ir tāpatām koncerti un dansotāji, un šogad bija ļoti plašs pasākums, ļoti arī apmeklēts, ļoti daudz cilvēki bija, un mūsu spēki jau jutām, kad ir par maz, ka nākošu gadu noteikti jāpieaicina papildu spēki, lai mēs varētu aptvert to visu, jo pasākums tiešām bija liels un skaists, un laiks bija smuks, un mēs tāpatām, mēs tā arī pucējos tautiskos brunčos un dalījām zupu un plācmaisu un tēja piparmētru smaržoja. Tā kā gaidam un tirgotāji bija daudz un katrs tomēr kaut ko pārdod un cilvēkiem patīk šeit braukt un tirgoties pie mums. Tā kā, jā, to mēs kā tradīciju droši vien atstāsim. Jā. Kā jūs izvēlējāties tieši šādu to nodarbošanos? Nu, varbūt nevis pati gājāt kaut kādu ceļu, jūs sakat, Būduras beidzāt un nu, jā, varēja kaut ko citu varbūt izvēlēties. Kā tas tā izveidojās? Nu, izveidojās taisni tā, ka mēs paši labprāt viesus uzņēmām ar mammu un sapratām, ka tas ir tas, uz ko mēs varam. Un sāka braukt tāpat tā viņa draugi un ne tikai, kas zināja, ka dārziņas te var nopirkt. Un tad mēs nolēmām, ka celsim kafēnīciņu un veikaliņu un sākām tādu pavisam mazi. Kā veikaliņš, kas arī dārziņus tirgoja un kā restorāns un apkalpojām viesus. Sākumā palēnām pa mazam gabaliņam, bet nu jau mēs esam izauguši tik lieli. Jo nu sākumā mēs bijām tikai viens pavārs, es un man vēl kāda meitene palīgā, bet nu, tagad jau mēs, kā es saku, līdz 20 cilvēkiem esam izauguši. Bet lielāk droši vien vairs nevaram, mēs savus spēkus esam visi. Tik lieli esam, tik esam. Tā. Un kā tā konditorija jums nāca klāt? Nu tā arī. Kūks būks pašiem garšo. Un kā vecāk tāpat teica, kad kaut kur izbraucot vienmēr ribas kafiju, nu, tad nu, kādu maizīti klāt arī vajag. Un tā mums no paša sākuma, jo mēs zinām, ka noteikti plācmaizē kādai jābūt, ka pie tās zupas pēc tam var plācmaizi kādu klāt un pīrāgu piekost. Un tā mēs sākām izveidot to konditorijas nišu, un nu, jau viņi ir diezgan plaša un liela, bet tas arī pateicoties mūsu darbiniekiem, konditoriem, kas nāca ar iniciatīvu, nu, ka vajag vēl tādu būciņu, vēl tādu maizīti, jo sākumā jau likās, ka tās būs tikai pīrādziņš un plācmaizi un kādu kūka, bet nu, jau tas ir ļoti plašs sortiments un daudz un garšīgi, un nu, jau mēs esam pārgājuši uz to, ka margarīnu maz izmantojam, vairāk no sviesta, tas arī atstāja garšu nianses, un lai tas produkts tāds dabīgāks un labāks. Tā kā tā mēs arī to konditorijas lauciņu esam
Jā. Jūs pat arī gatavojaties, jums patīk kaut ko gatavot. Nu, skaidrs, ka viesiem jūs negatavojat, bet mājās pat pieņemt. Viesiem es draugiem gatavoju un jubilējas tāpat svinam. Tad es mājās, jā, pati labprāt, man patīk. Un tāpat ģimenei katru vakaru siltas vakariņas jāpasniedz. Nu, ir momenti, kad negribas, tad man ir tā burvīgā iespēja atnākt visiem šeit smuki paēst. Un kad vēl apkalpo un trauks nomazgāt. Tā kā, jā, to mēs arī, protams, izmantojam, bet gribas mājās tos vakarus, kā ar bērniem, ar vīru kopā. Cik jums ir bērni? Divi puikas, man ir 15 un 12 gadi. Abi tādi īstie vecumi. Izlaidumi priekšā un bēgšanas un jādomā, kur iet tālāk un ar ko saistīt savu dzīvi. Tāpat tām 9. Klases lielākais puika beidz jādomā. Kas ir tas virziens, jā. Jo es pati arī, nu, tas tā netīšām sanāca, ka to, nu, kafejnīcu izdomēm beigās, bet gājām plašumā, sapratu, ka jāmācās klāt. Tad arī Jelgavā pārtikas tehnologus beidzu, kā uzņēmēju restorānu un viesnīcu vadītājs es esmu, jā, kā uzņēmēju darbību beidzu, tā kā ir vēl otra izglītība. Jā, nu jā, to vajadzēja klāt, nu nevar. Tomēr kaut kādas šīs iemaņas arī vajadzīgas, jā. Bez izglītības jau neko. Pieminējāt divas puikas. Kā tas ir būt sievietei uzņēmējai šodien? Kā tas ir izcīnīt to savu? Nu, taču tomēr ir tas tā kā vairāk tāds, man liekas, vīrieši. Vīrieši, jā. Nē, nu, protams, ka tā vīrišķība līdz ar to nāk klāt, pieņemt lēmumus, būt atbildīgam. Tu nevari būt tikai sieviete, sievišķīga mamma, nu, kas tikai plūst un tā, tikai organizē mājas dzīvi. Protams, ka tas ir sarežģīti, ka tev paliek tā vīrišķā daļa, kas ir organizēt darbiniekus, viņus tomēr regulēt, viņus pieskatīt gan nu, es neteiktu, ka komandējot, bet nu, tomēr dodot uzdevumus un sarežģīti, jo tās divas dabas jau, protams, ka lielā daļā mūs ir un mēs varam to apvienot, bet ir sarežģīti. Dažreiz jau gribas būt tikai sievišķīga sievietei un neuzņemties to atbildību, jo īstenībā jau tas nav ne vienkārši, ne viegli. Vita ar lepnumu izrāda jaunās viesnīcas telpas. Viesnīca tapus pārbūvējot kādreizējo vecvecāku māju. Savukārt kādreizējās kūtiņas vietā tagad izbūvēta pirts. Nu, re, kādi te numuriņi. Brāja sieva te piestrādā pie tā interjēra, lai jau mīlīgi. Un tāpat visur papildu gultas, lai ir bērniem, kur palikt. Jo mums gan brālim ir 3 bērni, man ir 2, otram brālim arī 3. Nu, mēs zinām, ko nozīmē kaut kur izīrēt numuru ģimenei. Man tēta mīļākā istabiņa, ne, bet lodziņš. Kur var redzēt visu viņu šito 20 gadu darbu, kas ir sabūvēts visi sarkanie jumti. Mums ir tā aplūstošā teritorija, mēs nevarējām ne pa kapeiku lielāki būvēties, jo mums tie ūdeņu visi riņķi. Esam starp divām upēm, Virtsavu un Lielupu, un rezultāts ir tāds, ka vecā māja, cik liela bija, tik mēs varējām. Sanāk, vecajā mātē nebija izbūvēts otrais stāvs kārtīgi, nu tad šitien jau mums ir 3 stāvi izbūvēts. Vecā māte izturēja visus tos padomu laikus, dzīvoja šeit. Vienmēr likās, ka tikai kādu laiciņu vēl, kad drīz ies pie bērniem uz pilsētu, bet tā arī viņi te savu mūžu nodzīvoja. Vecais stāvs te saimniekoja un viņš gan arī bija pilsētas cilvēks, tā ka šeit bija tikai tāda lauku māja priekš vairāk vasarām. Šitiem bija vecā māja, nu tāda, nu kāda, nu viņa bija tajā laikā. Tad viņu gan arī iznojauca, un tas bija projekts, un tad rezultāts. Tā kā tāds. Ozols, jā, mums 100 gadi vēl nav, bet drīz jau būs jāmēra. Gan jau pēc laiciņa būs arī dižozols. Jā, tas ir vecā tēva stādīts, un tas jau arī jauka, ka varēja to ēku taisni, un ka koki un vecais ābeļdārs viss ir te patām, lai ir prieks skatīties, un tas cilvēks, kad brauc, un tas ābols krīt šķīvī, nu arī jau fēji. Pastāstīt par veco tēvu, ko jūs atceraties, ja jau tas reizi veco tēvu maz atceros, jā. Mēs gan pilsētā tajā laikā, viņš arī bija pilsētā. Vecāki man vairāk šeit visus darbus, un vecā māte bija tā, kas darbus ierādīja, un ar vecākiem kopā mēs tāpat esam vecie tulpju audzētāji, tā kā uz to. Ar puķkopību nodarbojāmies un
Un tajā laikā vecai mātei tāpat vēl govis un rukši bija, un, nu, kad es kā maza meitene un visas cūku bēres un tādas lietas, tas jau ar te viss bija. Un te tās vecās kūtiņas vietā, nu, ir pirts ar zālīti. Ļoti labi pirtiņam, smaržīgi, un viss jau, protams, jauns un svaigs, tad jau vēl jau vairāk viss ir patīkams. Tad pamazām jūs esat visu kaut ko likuši klāt. Jā, nu vispār mēs ļoti daudz attīstījāmies tīri, augām lielāki, bet tikai ar savu naudiņu, līdz ar to tas tā ļoti pakāpeniski notikās. Tās Eiropas naudiņas vairāk sākām apgūt tikai pēdējos gadus. Te brūģi uzliekot, tur tāpat atrakciju laukumā teica, šur tur, nu tāpat, nu labie kārtošanas tīri, nu tad lielākais tagad tā viesnīca, protams. Ko jūs domājat par valsts politiku uzņēmē darbību? Nu, labā valstī dzīvojam, labā valstī dzīvojam, jo mums ir iespēja uzņēmē darbībai. Salīdzinot ar tādiem laikiem, kad mēs nevarējām būt ne saimnieki, ne uzņēmēji, ne kaut kas tāds, tā lielāk paskatās. Bet pārējā nodokļu sistēma, ne, laikam vislielākais apvainojums ir tas, kad... ka mēs jau pelnam, mēs strādājam un kad ļoti daudz tie augstāk stāvošie nesaprot to darba smagumu un viņiem liekas, ka viņi var mūs mācīt, kā mums darīt, bet mēs taču esam profesionāli savā jomā. Ja viņi ir profesionāli savā jomā, lai viņi dara tā, kā ir jādara. Vienkārši, nu, tās lietas varbūt tā viņi ir. Nu, tās jūs esat saskārusies ar to praksē? Nu, īstenībā ir, protams, nu, protams, kad ir tāpat viesi, kas nāk un pamāca, kā mums darīt, nu, tas ir neizbēgami laikam tādā sfērā, jo tagad viņi visi zina visu, visi zina, kā gatavot tik daudz šovi, visiem ir viedoklis par to, bet, nu, īstenībā man liekas, ka tas tāpat kā mājās uzņemot ciemiņus, nu, ja tu esi atnācis ciemos, nu, tad rēķinies, ka tevi uzņem un uzvedies kā ciemiņš, tā man arī gribētos, lai tajā... Lai cilvēki pieņem, ka ejot uz restorāni, nu, viņi tomēr ir viesi, nu, tad arī adekvāti uzvesties. Nu, bet ir iznāca lietas. Dažādi, es saprotu, ka nu, ir visādi. Dažādi gadās, nu, dažādi, protams, jā. Ir jau ļoti jauki, nu, un pārsvarā mums tiešām ir labas atsauksmes, un, bet, nu, pa darbas karotē vienmēr jau gadās, nu, tāds ir, jā. Jā, nu, trakākais, jā, taisni ar to mācīšanu dzīvo, tas laikam mums tagad tāds visiem ir etaps, ka mēs zinām, kā labāk vajag. Jūs pie visu tās lielās slodzes atrodat laiku arī kaut kādiem hobijiem un vaļaspriekiem. Es zinu, ka jūs dejojāt tautas dejas, jā? Jā, bija visi šie gadi tika arī dansoti paralēli un dziesmu svētki un visādi koncerti un tādas lietas. Bet nu patreiz esam tā kā ar vīru bišķiņu pagājuši malā kādu gadu to nedaram, mēģinam citas lietas tāpat apgūt. Kādas ir tās citas lietas? Nu, bišķiņu jogu, bišķiņu kokli mācos spēlēt. Kas ir ļoti interesanti, lai es pirms tam ar muziku nebija saistīta, man vienmēr likās, ka bērns noteikti gribu, lai viņiem, nu, ir bišķiņ ievirza mūzikā, kaut ko saprast, kaut ko just, un tāpat viņus maz drusciņi tur pa kādiem pulciņiem vadājot. Nezinu, kur man pašai radās tā doma, ka pašai ir jāmācās. Galvenais, kur laiks radās tam. Jā, vienmēr var atrast, jāskatās prioritātes, un īstenībā jau... Visa dzīve jau nav tikai darbs, mēs jau gribam sevi attīstīt arī garīgi, arī atrast jaunas lietas, kas to dzīvi padara interesantāku, jo nu, var jau dzīvi nodzīvot arī šeit kafejnīcā, šaubu nav, bet nu, jāvēlt laiks gan vīram, gan ģimenei, un viņi prasa savu, un tā mums kopā ir interesantāk, ka mēs atrodam vēl citas lietas. Jā. Tāpat bet ir tai ģimenei pietiek laika? Tas jāprasa viņiem, es ceru, ka pietiek. Puiks paliek lielāki, loģiski, ka viņiem mammu vajag mazāk, viņi tikai priecājās, ja es esmu mazāk. Tā kā, nu tāds, viņi ar prasu, kad mēs tēvi iesim dejot, lai viņiem vakar ir brīvāki no vecākiem. Nu, normāli puiks skatās iespējas, kā tikt no vecākiem vaļā. Bet tāds, jā. Šovakar jums teip tāds pasākums, kā tās radošās piparkūku dednīcas, jā, vai tas ir tāds... Nu, kaut kas nebijis, ja jums ir bieži kaut kādu šādu pasākumu? Pagājuši gadu mēs jau sākām tās piparkūgu darbnīcas. Iepriekšējā gadā vēl bija
lauku ceļotāji pamudināti, mēs vasarā man bija pīrādziņu darbnīca, tad es tikai pati darbojos un mācīju bērniem pīrāgus cept. Droši vien mēs pie tā atgriezīsimies, es sāku just, ka man arī vasarā tas laiks paliek vairāk un kad es varētu veltīt laiku tam, lai pamācītu bērniem kā pīrāgus cept. Neesmu pīrāgu guru, nevaru teikt, kad zinu visu, bet nu, tā kā mēs mājās to daram, tā kā mēs to cepam, jo tā mēs pa Jāņiem vienmēr paši mājās ģimenē un sākām bērniem mācīt pīrāgus taisīt, un tad bija tāda pārsteiguma, kā tie bērni, lai nonāktu līdz tam vispār pīrāgam, kā viņš izskatās un tas viss, bet ar to tā kā aizsākām, kad Jāņos un pirms līgošanas mēs visi savācamies jau ātrāk. Un kā viņi piesakās, tie ir jūsu paši bērni, radu bērni vai vēl kādi bērni no kaut kurienes? Šodien, un tā kā ir pīrādziņa darbnīca, tad arī bija tā, ka sveši vienkārši no malas. Nu, šodien ir pieteikušies, jā, pa telefonu piesakās, vecāki piesaka bērnu, ka būs, lai mēs apmēram varam limitēt to daudzumu, cik daudz viņi būs. Lai nav par tā, ka mēs nevaram aptvert. Jā, nu šodien 20 bērni ir pieteikušies, tā kā būs. Jā, nu jā, kopā ar mammām, nu redzēs, kā tur būs. Tā kā tāds. Jā. Jūs jau diezgan ilgi esat tomēr tajā biznesā. Jūs teicāt, ka 98. Gads sanāk, kad nu, gandrīz 20 gadi. Kas ir mainījies tajā uzņēmējdarbības vidē pa šiem gadiem, jūsprāt? Nu, tomēr tas ir gandrīz... Gandrīz, nu, neteiksim, ka tikpat ilgi, cik otra brīvvalsts, bet, nu, krietni ilgs laiks. Jā. Nu, mēs visi esam gudrāki, vairs mēs tā netaustamies, kā kaut ko darīt. Nu, toreiz mēs, man liekas, ka sākām vispār, ka uzdrīkstējāmies. Es nezinu, vai tagad uzdrīkstētos. Nu, tomēr tēdināšana, toreiz arī no nezināšanas laikam tā drosme bija lielāk kaut ko sākt un darīt. Bet... Es nezinu, vai kaut kas tā mainījies. Nu, protams, likumdošana un prasības ir tikai augušas visās jomās. Bet, nu, it kā, lai sakārtot uzņēmumu, tas viss jau arī ir vajadzīgs. Tā kā, tur tas viss nāca palēnām papildus, pilnveidojām sevi, un līdz ar to tas uzņēmums pilnveidojās, palika, man liekas, tikai labāks un ieguva gan no tām prasībām, kas nāk no jebkurām institūcijām. Gan. Nu, protams, ja visi saprāt robežās, bet mēs vienmēr esam ļoti labi sadarbojušies ar visām. Nu, kad tāpat tām pārtiks veterinārais dienas vai kaut ko mēs, nu īstenībā jau... Nu, tur arī ir cilvēks, ja tu ar viņu pretī runā un izprot viens otru situāciju, nu kā uzlabot, nu, tad jau mēs vienmēr pie kaut kā nonākam. Nav bijis tādu galīgi absurdu lietu, nē. Jūs vispār esat ļoti pozitīvi noskaņu. Jā, es esmu optimists, jā. Tāds es esmu. Savādāk jau laikam nevar īstenībā. Kas jūsprāt ir tās īpašības nu, cilvēkam vispār dzīvē, kas ir svarīgi? Ko jūs vērtējat, kāds ir šis cilvēks? Uzticību. Nu, jā, draudzība droši vien. Uzdrīkstēšanos, nebaidīties. Nu, tās jā, tādas lietas, kad... Jā, droši vien tās būtiskākās. Daudz šodien runā par patriotismu trūkumu, ka mums pietrūkst patriotismu, kad lūk, nu, mēs esam varbūt aizmirsuši to, kad faktiski jau tā mūsu valsts atzimšana ir notikusi pavisam nesen īstenībā, bet, nu, bet tie gadi jau ir pagājuši, un mēs jau vairs tā kā neatceramies, kā tas bija. Nu, kas jūsprāt ir patriotismas? Nu, es atkal domāju, ka nu, mēs visu laiku bišķiņ esam uz tās patriotisma notas. Man neliekas, ka viņi mēs esam kaut kur pazaudējuši. Man šķiet, ka taisni mēs mācamies to svētku svinēt. Saprast, ka vispār viņi ir un ka viņi mums tomēr arī katram kaut ko nozīmē. Es tāpat tām 11. Novembris mēs, nu, lāpu gājienas Jelgavā, mēs, nu, cik es atceros, bērni vienmēr, nu, opis ir aicinājis un mēs visi esam gājuši tajā lāpu gājienā. Sākumā viņš tiešām bija ļoti tāds minimāls, bet tagad viņš ir pāraudzis tik liels un, man liekas, tur jau mēs dabonam to patriotismu devu. Tāpat 18. Novembris, nu, ir viņš, es... Itens ir šī rudens laikā noteikti tas prasās un tās ģimenes, kas sanāk kopā un tāpat mums Almi ar taisu visiem kopīgi svētku vakariņus un mēs visi sanākam, pēc tam braucam uz uguņošanu uz Jelgavu. Tā kā
tas ir nu, katras ģimenes atkarīgs, vai tas patriotisms ir vai nav. To jau nu, ir vecākiem tas jāmāca bērniem, tāpat to karodziņu piespraust. Nu, ja mēs neliksim, tad jau viņi to nedarīs, bet es tomēr domāju, ka skolās arī to diezgan uzsver. Tā kā jūs nejūtat, ka kaut kas būtu tā kā mazāk palīdz? Es nedomāju, nē. varbūt es esmu tajā apritē mums visu laiku. Un tā kā man visu laiku arī paralēli bija tās tautas dejas, tad arī man liekas, nu, tāpat tā viņa to nozobene tagad viņa bija uzvedums Ķīpsalā lielais. Un arī cik tur gadus apakaļ, ka mēs piedalījāmies, es domāju, tāpat tā. Man liekas, tā ir tik ļoti liela tautas daļa, kas tur piedalās un kas atkal iet uz koncertiem vai dziesmu svētki. Vai, nu, tā ir tā latviskuma, tā apziņa. Nu. Es domāju, ka ir viss kārtībā. Optimisti. Tikai Nē, nu, protams, gribētos jau, jā, nu, lai tā valdība vienīgi. Tā kā arī ir mūsu pusē, nevis pret mums, bet citādi. Jā, ka mēs visi skatītos... Tomēr nav viss tik ļoti labi. Ka mēs visi skatītos vienā virzienā, jā. Nu, ka būtu tā, es nezinu, vai īsti ir tā lielā vīzija, uz ko mēs ejam valdībai. Nu, tas nav īsti skaidrs, kas ir prioritāte. Uz ko mēs ejam? Kā jūs to redzat? Es zinu, uz ko es gribu iet vai ko uzņēmums iet. Nu, nu, tur jau ir tās 100 gudrās galvas. Nu, nu, man jau gribas, lai turismā vairāk. Vairāk, bet jūs tomēr uzskatāt, es tagad mēģinu pie tā piekļūt, jūs uzskatāt, ka nav visi īsti, kā vajag. Gribētos, lai ir godīgums lielāks, lai mēs tauta varam paļauties uz to, ka viņi tur domā par mums. Man vistrakāk laikam traciņa tas, kad domā katrs vispirms par sevi, nevis par mums visiem kopumā. Nu, tāds, es domāju, kad arī uzņēmējdarbībā, nu, es nevaru domāt tikai par sevi, nu. Man ir jāliek gan uzņēmumā, gan darbinieku. Nu, tas viss ir lielāks, nevis tikai es. Tā arī tas valstiski. Nu, nav katrs viņš tur par sevi viņiem. Tomēr te jādarbojās un jāskatās uz mums, uz tautu. Bet, nu, jā. Kā jūs to aizbraukšanas problēmu redzat? Nu, žēl. Man jau liekas, ka te tas patriotisms ir pazudis, kad, nu, kad, nu, viena lieta, protams, ja ir kredīti, un tu netiec tiem galā, un tā, mums tiešām man ar paziņām neviens nav aizbraucis. Es nevaru spriest, bet, nu, tā man nekāl bišķiņ liekas, ka, nu, ka žēl, ka cilvēki tā, tomēr viena daļa ļoti viegli atsakās un aizbrauc. Nu, jā, bet viņi tur var vairāk nopelnīt. Viss jau nav tikai naudā. Kur paliek ģimene, kur tradīcijas, kur nu, es nezinu, atstāt savus bērnus pie vecām mammām, nu, tad ir jābūt lielam izmisumam. Man tomēr liekas, ka mums pašiem savu bērnu jāaudzina. Nu, tā ir tomēr ļoti, ļoti liela daļa tā nolēma dzīvot, bet es nedomāju, ka tas ir pareizi. Bet, nu, kas kuram ir pareizi, protams, jā. Bet tas tāds, jā. Es domāju, ka tas ir tāds patriotisma trūkums vairāk, jā? Arī, droši vien, jā. Nu, vai arī nav ģimenēs tās tradīcijas, kad jāturās kopā, kad, nu, kad kopā ir spēks, kad var jums daudz lietas. Jums ir tradīcijas? Jā, mums ir tradīcijas, jā, mums ir spēks, mēs varam paļauties viens uz otru. Jā, tas varētu sešķot.